No 12 līdz 3 dienā. Radio SWH. Kaspars Breidaks. Cermie klausītāji, jau pirms brītiņa piesolīju un laiks jau tagad laiks atstrādāt, kur ta liksies. Telefons saruna ar MIKA, ar mūziķi, kurš viesosies Rīgā 22. maijā. Viņš ņems un koncertēs šeit pie mums. Mēs ar viņu sazinājāmies, lai nedaudz aprunātos par šo un to, par dzīvi un par koncertu. Tad, ļaujiet man jūs savest kopā. Daļa intervijas atskaņošu jums oriģināla valodā, kādā tā arī notika. Tā bija angļu valoda un ik pa laikam patulkošu, par ko tad mēs tur runājamies. Lūk, MIKA. Hi, Mika. Hi. I'm Kaspar's calling from Radio SWH, Riga, Latvia, and we are super excited that you're coming over. Before we talk about the show, please let me know how are you? I'm very well. I am very good. I'm working at my place in London, and I've got 2 dogs around me. And quite frankly, when I'm touring so much, it's really a pleasure to just be home. So for now, I'm in a really good mood. Yeah. When was the last time you slept more than 8 hours? Kā jūs dzirdat sarunas sākumā, protams, mazie jautājumi par to, kā tad vispār māksliniekam šobrīd klājas, kur viņš ir, un viņš stāsta, ka viņš atrodas šobrīd Londonā starp saviem 2 suņiem un darbojās, ļoti čakli darbojās. Viss ir kārtībā un labi. Mans nākamais jautājums bija, kad viņš pēdējo reizi ir gulējis vairāk kā 8 stundas, uz ko viņš atbildēja, kad viņš ir gulējis vairāk vispār, vai tāds brīdis vispār ir. Bet viņš beigās arī teica, ka ir ļoti svarīgi gulēt tik, cik pašam gribās. Jo arī par daudz nevajagot. Mans nākamais jautājums bija par Rīgu. You come here on 22nd of May to Arena Riga to have a show here, and you've already been here in Latvia. Could you share your memories about Latvia? I remember the public being really warm. I remember an audience that it doesn't have any complexes about, dancing or joining in, or the energy was quite infectious. And I think that's so important because the challenge when you're doing a show is, you get people, especially with my kind of music, you get people from all walks of life. You get young, middle-aged, even older people as well, and people with kids, whole families, whatever. And so the challenge is always kind of getting everyone on the same wavelength. And some places it's harder than others, but I remember that in Riga it wasn't that big a challenge because they were quite generous as a crowd. So that's a pleasure for me. Uz mani jautājumu par to, kādas tad ir viņa atmiņas par Rīgu, jo viņš ir jau pie mums viesojies. Viņš atbild, ka viņam ir ļoti patīkams un silts sajūtas atgriežoties šeit Rīgā, vismaz domājot par šo koncertu šeit Rīgā, jo toreiz viņu uzņēma ļoti labi un kas viņam ļoti patika, tad kas mazliet pat mani varbūt kaut kādā brīdī pārsteidz, ir, ka viņš paziņoja, ka mēs latvieši esam bez kompleksiem un mēs, ja vien vēlamies, jebkurā brīdī lecam un dejojam un dziedam līdzi viņa dziesmām, kas viņam ļoti, ļoti, ļoti patika. Tas forši. Un vēl viņš uzsvēra, ka ir ļoti svarīgi, nestoties uz to vienalga, vai cilvēks, viņa klausītājs, koncerta klausītājs ir jauns vai vecs, kāda ir viņa dzīves pieredze, tas nav būtiski. Ir galvenais, lai koncerta laikā jūs visi esat tā kā uz viena viļņa, lai jūs kopā nonākat uz šī te viena viļņa. Tāpēc loģiski šit mans nākamais jautājums, vai viņam ir bijušas kādreiz kaut kādas grūtības ar kādu publiku, tā kā savienoties vai komunicēt. But have you ever had some difficulties connecting somewhere with the audience? Yeah, when I was the only pop artist booked at a rock and metal festival in Denmark. that was hell of an experience, right? Yeah, no, it was painful. Oh my God. Sasmējāmies, jo uz jautājumu par to, vai ir bijušas kādreiz problēmas komunicējot ar publiku, vai varbūt, negluži problēmas, bet vienkārši, ka viņš ne īsti jūtas savā vietā. Tad viņš stāstīja par gadiem, kad kādā rock festivālā Dānijā viņš bija vienīgais pop mākslinieks, kurš bija uzaicināts uzstāties starp rock un metāla zvaigznēm. Un tur bija kā bija. Nākamais jautājums. Do you remember which song did the Latvian fans greet with the biggest applause? No. Okay. No, I mean, I think it's the hardest question to answer because I don't know. I mean, it's always weird the songs that fans react to. It's not, for example, like one of my first big hits, a song like "Relax," for example. In a weird sort of way, people know it so well that they react really great the minute that they hear the beginning of the song, and then they kind of know the song so well that it doesn't have that huge an effect. But some
less of a kind of radio song that they have heard less. By the end of the song, they're going completely kind of nuts with the song because they feel like it's new, like they own it a little bit more, and it belongs more to the moment of the gig as opposed to a song that you've already lived with for so long. Kā Mika stāsta, tad es viņam šķiet esmu uzdevis grūtāko jautājumu, un tas bija, vai viņš atcerās kuru dziesmu šeit Rīgā, kad viņš koncertēja Latvijas publiku, uzņēma ar vislielākajām ovācijām, un viņš atbildēja īsi un konkrēti ne. Taču, kas ir interesanti, viņš pieminēja, ka bieži vien ir dažādi pārsteigumi, piemēram, atskaņojot dziesmu Relax, kas ir viens no lielākajiem viņa hitiem, ir brīži, kad cilvēki uzreiz šo dziesmu sagaida ar lielām ovācijām un dzied līdzi, ir brīži, kad paiet kāds laiciņš, kad cilvēki ir sapratuši, ka tā ir tā dziesma. Par jaunāko albumu arī parunājāmies. No Place in Heaven? It's an album that was made in a bubble, okay? So it's nothing like what other guys my age who make pop music right now are making. It was kind of, I wanted a record that had this feeling that it was made in, the 60s. And I made it in a house with amazing musicians, but we built a studio in a house in the hills in Hollywood. And it's got this kind of, it's like singer-songwriter art pop. It's niche pop, which I know is a contradiction because to say that something is niche and to say that it's pop at the same time, it seems like, they're two things that work against each other, the opposites. But actually, it does work. And having, kind of more alternative pop music that's super melodic and with quite intimate lyrics is really, it's gratifying, it's good, it lives longer in your life. So I was craving to make a record that had that kind of feeling. The next album I'm making is completely not like that. But then again, that doesn't surprise me because in my life and in my career choices I've always done one opposite after another. Uz jautājumu par to, kāds tad ir viņa jaunākais albums un ko viņš par to var pastāstīt, viņš stāsta, ka tas tika ierakstīts studijā, ko viņi paši bija uzbūvējuši kādā mājā Holivudā kalnos, un šis albums ļoti, ļoti atšķiroties no visiem viņa iepriekšējiem albumiem, kas viņu paši nemaz nepārsteidz, jo viņam patīk radīt dažādas skanējumus un dažādas dziesmas. Viņš arī atzīst, ka ir diezgan intīma lirika dziesmām, šie te vārdi, un lai arī tas ir popa albums, tas tomēr ir diezgan specifisks un tāds kā nišas produkts. Viņš pats saka, ka ir mazliet jocīgi, ka tas ir it kā pops, kas ir plašu mēroga produkts, un tomēr tas ir arī ļoti tāds īpatnējs. Un jāatzīst, ka man pašam ļoti patika šis te jaunākais albums, un noteikti iesaku to noklausīties, ja vēl neesat paspējuši. Šobrīd mēs atvilksim nedaudz elpu un turpināsim klausīties MIKA interviju pēc brīža. Šobrīd noklausīsimies viņa dziesmu Talk About You. Ar lielāko prieku turpināšu dalīties ar telefonu interviju ar mākslinieku MIKA. Viņš 22. maijā būs šeit Rīgā pie mums, arēnā Rīga, uzstāsies savas koncertūras ietvaros, prezentējot arī jauno albumu No Place in Heaven. Tāds tam ir dots nosaukums. Mans nākamais jautājums bija, kas tad ir tas, ko klausītāji un fani Rīgā no šīta koncerta var sagaidīt? Thing that you could say to the fans that, for example, if you come to this show, you will definitely see this or feel that or something to intrigue them. If you come to the show, you'll definitely step into another world for 2 hours because that's what it tries to achieve. It's designed that way. It's not like a normal pop show and it's not like a rock show, but there's something quite extreme about it, which is probably why, I know I was joking about that rock festival in Denmark, but I get booked at a lot of festivals where I'm the only pop artist. I'm the only one. Like, for example, I'll be doing a whole headline with a bunch of reggae artists, or a bunch of rock artists, or a bunch of electronic artists, and I'll be the only singing male or even female, whatever, any pop artist at the head bid and in the bill. That's not by accident. I think it's because it's my shows kind of stand alone, apart from my records, apart from everything else, and that's why the tours have never stopped over 10 years around the world. We just came back from Asia. In Korea, we were playing arenas, and there's a reason. I think it's because of that kind of take no prisoners approach, that idea that I don't stand on stage
and deliver a normal pop show, and neither do I ask for permission. I do it, and I try to make it as kind of a cathartic experience as possible for me. Uz jautājumu, ko tad varam sagaidīt no šī koncerta, viņš atbildēja, ka ik viens klausītājs, ik viens fans uz 2 stundām nonāks pavisam citā pasaulē, jo tā šis te šovs, šis te koncerts ir izveidots. Un tas nebūs klasisks pop šovs, viņš arī stāsta par to, ka viņš ļoti bieži ir vienīgais pop mākslinieks dažādos, vai tas ir metāla festivāls, vai rock festivāls, vai reggae festivāls, jo viņš ļoti atšķirās no citiem māksliniekiem, kas ir savā ziņā ļoti pat labi. Un viņš stāsta arī par to, ka viņš neprasa atļauju, lai darītu un lietas tā, kā viņš tās dara, un lai viņš savu šovu veidotu tā, kā viņš veido. Un neviens arī nejutīsies šajā šovā kā tāds, ieslodzītais pop pasaulē. Vienkārši ir jānāk, jābauda un jādzīvo līdzi. Can I ask you 2 more quick personal questions just to get to know you better? If you could invite anyone in the world to dinner, who would it be? Oh, gosh. Well, it would either have to be Einstein or Marilyn Monroe. Einstein, to figure out if someone that visionary and that incredibly bright would actually be able to have a normal conversation over roast chicken. And Marilyn Monroe, just to find out if she was completely dumb and everything happened to her by accident, or if she was as clever as Einstein. Uz jautājumu, kas būtu tas cilvēks, ko viņš vēlētos uzaicināt uz vakariņām, jebkurš cilvēks. Viņš sākumā padomā un tad atbild, ka viņam ir 2 varianti. Viens variants, ka tas varētu būt Einsteina kungs, ja būtu tāda iespēja, protams, jo viņš gribētu uzzināt un saprast, vai tik ļoti apgarots un gudrs un talantīgs cilvēks spētu arī vienkāršā valodā sarunāties kaut vai par vistu, ko viņi baudītu vakariņās. Un otrs variants, viņš gribētu uzaicināt Marilyn Monroe uz vakariņām, lai saprastu, vai viņa ir tāda mazliet muļķīte un viss, kas ar viņu notika, bija absolūta veiksme, vai arī varbūt pat pārliecinātos par to, ka viņa iespējams ir pat gudrāka par Einsteinu. Šāda bija viņa atbilde. For what in your life do you feel most grateful? The fact that if I have an idea or a crazy creative desire, I can, because of the situation that I found myself in my life and the luck that I've had in my life, I can make it real. And that means that your creativity is not frustrated and you're always able to make something. And if you can make something that makes you feel better than any money that you could have in the bank, than any power you could have in your phone book, creativity, it gives us value. And that's why there's so many people who have nothing who are creative and feel like they have everything. And there's so many people who have all the money in the world who are miserable. I think creativity is the key because it puts everything else in the right order. Mums noslēdzošais jautājums ir, kas tad ir tas, par ko Mika savā dzīvē ir vispateicīgākais, par ko viņš jūtas pateicīgs. Un viņš stāsta, ka pavisam noteikti par to, ka viņš var darīt to, ko viņš dara, un darīt to tā, kā viņš to dara. Un kreativitāte, šī radošā pieeja un domāšana, tas ir tas, par ko viņš jūtas pateicīgs. Jo viss pārējais, vai tā ir nauda, vai tas ir kaut kas cits, tās lietiņas nāk un iet. Bet tā sajūta, kas tev ir pašam darot to, ko tu dari, tā paliek. Un noslēgumā, lūk, Mika aicina jūs uz savu koncertu. Hey, this is Mika on SWH Radio, and I'm going to be coming to Latvia, to Riga, to do a show on the 22nd of May, the same week that SWH is turning 23. So, from a 32-year-old who's older than SWH, I wish you, my young friend, all the luck in the world and another tons of more years as successful as the ones you've already had. See you all very soon. I'll see you at the arena in Riga on the 22nd of May. All my love, this is Mika. Dāmas un kungi, jūs dzirdējāt telefonu sarunu ar Mika. Viņš 22. maijā būs arēnā Rīga. Nu, pat dzirdējāt, kā viņš jūs aicina uz savu koncertu un novēl arī visiem saviem faniem visu to labāko un visu mīlestību. Tā viņš ņēma un beidz. Pēc brīža atskaņošu vēl vienu viņa kompozīciju. Tagad maza pauzīte. Biļetītes, starp citu, uz koncertu atradīsiet biļešu servisu kasēs.